Vakar piedzīvojumu piedzīvojām koncertā. Atcerējos, ka man kaut kur ir jābūt viņa kasetē. Un atradu arī maģīti. Tagad parādīšu, kā tas bija mūsu jaunībā priecāties par čekiem. Pamēģināsim pārtīt uz priekšu. Vispār tīšana uz priekšu ir aizraujoša nodarbība. Ej! Atgriezies no kliedienas, es jūtu mani bailes pārņem. Iedzīnēties pārnevos, arī man tikai apapālīt. Tas ir tik nomācoši,